Ir 2018. gada 23. jūnijas Vecpievalga Augstlīdž. Pašlaik mēs visi labā garstāvoklī dosimies uz Brektu pusi, kur mēs arī nolīgosim šo vakaru diezgan jautrā garstāvoklī, teiksim tā. Līdz mums ir visi tuvākie cilvēki, te parās kaimiņi, draugi, pazīstamie, lai nu kas mēs esam, lai no kurienes mēs nākam. Mēs visi saprotamies un mēs visi iesim līgot.
mēs ejam tālāk uz projektiem. Jā, jā. Sai sabu Barkat kartu Janis nav salīt